Šī bija ļoti pozitīva vizīte. Tā Angelas Merkeles vizīte Latvijā vērtē uzņēmēji. Ekonomikai šodien bija pievērsta īpaša uzmanība. Vācijas kanclere tikās ar uzņēmējiem un teica runu Vācijas-Baltijas tirdzniecības kameras forumā. Daudzos jautājumos Merkele apsolējusi palīdzību Latvijai. Turpina Miroslavs Kodis. Vācijas ārējā tirdzniecība Latvija ieņem 10. Vietu. Latvijai Vācija ir 3. Valsts importā un 4. Eksporta ziņā. Bet skaitļi var uzlaboties, pārliecināti uzņēmēji. Vācijas-Baltijas tirdzniecības kameras reģionālais prezidents uzsver, Latvija ir ļoti pievilcīga un līdz galam nenovērtēta valsts. Jau tagad starp Latviju un Vāciju notiek sadarbība loģistikā, kokāpstrādē, celtniecībā un daudzās citās jomās. Vajag vairāk strādāt uz, teiksim, uz tehnoloģijām arī, lai nebūtu tā kā vienkārši kaut kādu ļoti vienkāršu lietu ražo un eksportē. Tāpēc arī kancleri runāja par to, teiksim, par to biotehnoloģiju, tas jāatīstā, Latvijā ir tas potenciāls. Un kopumā, jā, viņi arī gan teica tikko, jā, ka Vācijā ir ļoti liels cirkus, viņi ir gatavs vēl pieņemt arī preces, tad jā, Latvijā vēl kaut ko ieliks, var arī eksportēt uz turien. 16 uzņēmējiem šodien bija iespēja tikties ar Vācijas kancleri. Angelē Merkele biznesmeņi skaidroja savu redzējumu, kā attīstīt Latvijas un Vācijas ekonomikas attiecības. Dalījās arī rūgtajā pieredze par darbu Latvijā. Pēc Jorga Tumata vārdiem uzņēmēji žēlojās par pārāk biežu nodokļu maiņu un korupciju. Daudzos jautājumos Merkele apsolīja palīdzību. Vācijas kanclere palīdzēs mazināt Latvijas energoatkarību, bet tiekoties ar Krievijas amatpersonām, Merkele pārunās iespējas mazināt problēmas uz Latvijas ārējās robežas, kas saistītas ar autoparvādātāju rindām. Es šodien došos uz mājām ar ciešu pārliecību par to, ka vizīte ir devusi ieguldījumu, ka Vācijas un Latvijas attiecības kļūs intensīvākas. Es piedāvāju Latvijas ekonomikas ministram un uzņēmējiem doties uz Vāciju, lai izvērtētu investīciju iespējas. Piedāvāju arī ciešāku sadarbību starp zinātnes un pētniecības ministriem. Vācijas kanclere šovakar dosies mājās. Angelas Merkeles vizīti uzņēmēja vērtē dažādi. Kaut arī Rīgā neviens līgums netika parakstīts, tomēr tas deva jaunu grūdienu Latvijas-Vācijas ekonomiskajām attiecībām. Miroslavs Kodis, Aigars Kavaļevskis un Ainis Kupčs, Latvijas televīzijā.